Esiet sveicināti svētdienas vakarā, kārtējā nedēļa ir noslēgusies, un tas nozīmē, ka laiks raidījumam 24/7. 13 stipro vīru stāsti, tā visprecīzāk varētu raksturot kuivižnieka žurnālista Ginta Šīmeņa grāmatu Vidzemes jūnieka stāsti no Daugavgrīvas līdz Ainažiem. Tajā apkopoti 13 Vidzemes piekrastes jūnieku un zvejnieku atmiņas par to, kā kādreiz šajā piekrastē ritēja dzīve, kādi lomi vilkti un kādas pasaules jūras un okeāni apceļoti. Šajā tā ieskatījās arī Vidzemes televīzijas kolēģi. Es gribētu sākt ar šo bildi. Mēs viņu ieliku šeit pretitulā. Tie ir trīs zvejas brigāžu vīri kuivižu ziedu laikos. Trīs zvejnieku brigādes. Nekad vairs mūžā, nekad tik skaisti, nekas nav bijis. Ginta Šīmens, kurš pats ir kuivižnieks, atzīst, ka tas ir bijis viņa pienākums dokumentēt piekrastes vīru stāstus. Un tos rakstījuši gan viņi paši, gan atmiņas uzticējuši žurnālistam. Man pirmkārt jāpateic mūsu kuivižniekiem par uzticēšanos, jo te ir pārlapotas daudzu rakstītas hronikas. Viņi raksta, un es, protams, paņēmu pa jūru. Es par sievām, brūtēm, līgavām neņēmu. Tas, lai paliek viņu zināšanā. Principā brīnišķīgs stāsts, 13 portreti par cilvēkiem, kuri savu mūžu veltījuši jūrai. Grāmatas atvēršanas svētkos kuivižos kopā sanākuši arī paši stāstu varoņi, kuri atzīst, ka atmiņas dokumentējuši no vislabākās sirdsapziņas. Mēs esam stāstījuši visu tikai no sirds, visu pa īstam. Nevis kaut ko tur, kā saka, filozofējuši kaut kur, un es ir kaut kādus tur romānus taisījuši. Romānus mēs taisījām, bet ar meitenēm tikai. Un es tiešām noliedu galvu Artur Kleina priekšā. Arturs ir mūsu vidū vecākais zvejnieks. Viņš līdz 81 gadam gāja jūrā. Vispirmām kārtām es gribētu šo te pirmo grāmatu pasniegt vecākajam mūsu zvejniekam. Un mīļo Artur, no sirds, un lai tev spēks un veselībā, un lai Kleinu dzimta, laukst un zem. Starp grāmatā apkopotajiem zvejnieku un jūrnieku stāstiem arī valmierieša Erika Tomsona atmiņas. Viņš savulaik riskējot ar dzīvību pār Baltijas jūrai vairākos braucienos cēla bēgļus. Tagad nosvinēta 100. jubileja un varbūt arī tai pamatā ir tieši jūras rūdījums. Jūra aicina ar to, kad ir neaptverams plašums. Un tu esi atbildīgs par visu to, ko tu dari. Gunārs Nartišs arī ir viens no Vidzemes jūrnieku stāstu varoņiem. Viņš atzīst, ka jūrā var iet tikai tie vīri, kuriem ir savs mugurkauls un savs rūdījums. Rūdījums tas ir tāds, kad cits iziet jūrā, te pat pa viļņiem pašūpojas un vem. Viņam slikti paliek. Organisms netur. Es esmu pieredzējis visas vētras, orkānus un visus. Un nereizi neesam jūrā iespļāvis. Gunārs Nartišs savā darba mūžā pabijis daudzās jūrās, arī Atlantijas okeāna abos krastos. Tagad gan sirds sāpot par to, ka zudusi brīvā viļņa kādreizējā varenība. Bēdīgs liktenis varēja būt arī kuivižiem, taču pateicoties zvejas uzņēmumu Sijā Baņķis saimniekiem, šī nelielā osta ir atdzimusi. Kaut arī savus korekcijas te vieš Krievijas embargo. Mēs ir lielākie, jo uz piekrastes zvejo tikai 2 mēnešus gadā. Jā. Ir kolēģi, nesaukšu vārdā nevienu, kas tur noķer 4 tonnas un viņam jāizdzīvo ar to visu. Bet mums ir kuģi, jo tas lielākais akcents jau ir uz kuģiem, ja, kad viņi tomēr zvejo 10-11 mēnešu gadā. Ja. Un tad var izdzīvot tīru uz apjomu. Ja. Kleina dzimta ir viena no Vidzemes jūrmalas dzimtām, kas vēl ar vienu turpina zvejniecības arodu, jo šī jūras vilkme ir mantota no paudzes paudzē. Onkuls, ja, man tēvs ir jūrnieks. Vecie tēvi. Tas mums liek arī tā, ka teiksim, to savu nākotnes profesijas izvēlēties. Nē, nu, tā esmu ievilkt tajās sliedēs iekšā, bet ir jau tik daudz izdarīts un tik daudz sasiets, ka man jau nav kur atkāpties. Man ir jāturpinā viņš līdz galam. Ja. Kāds būs zvejniecības turpmākais liktenis Vidzemes piekrastē, par to gan vīriem nav rožaina cerība. Tāpēc vēl jau svarīgāk ir šī grāmata, kurā dokumentēti zvejnieku un jūrnieku stāsti, kas ir savas puses un savu laika vēstures liecība. Tas ir ļoti vajadzīgs darbs, jo tā ir visa vēsture. Un es domāju, ka ļoti daudz ir aizmirsts, ja? Daudz zvejnieku jau ir aizgājuši. Ļoti, ja teiksim, piekrast ņemot no Ainažiem līdz Kultei,
tad jau var saskaitīt uz dažiem pirkstiem, jā. Nu, es gribu teikt, nu, sarakstīt tādu grāmatu, tas ir kaut kas. Un par kaut ko tādu uzrakstīt, tas ir, Un šitāda grāmata. Tev vēl nav lasījis. Bet man ir jāsaka, es to grāmatu neesmu lasījis. Bet kāpēc es to visu varu teikt? Es to visu varu teikt vienam asu dēļ, tāpēc, ka ja tur ir apkopoti dzīves stāsti par mūsu zvejniekiem, par mūsu vēsturi, tad šajā grāmatā noteikti ir tas, ko es teicu iepriekš. Un no šīm grāmatām, no šīm stāstiem, patiesību sakot, ir arī ko pamācīties. Grāmatas autors Gints Šīmans sola būs turpinājums, jo šajā izdevumā apkopot tikai daļu no piekrastes vīru stāstiem, kur ir vēstures vērti. Arī turpinājumā par vēl kādu īpašu grāmatu. Pagājušā nedēļas nogalē Valmiera atzīmēja 738. dzimšanas dienu un tika arī pie kādas ilgi gaidītas dāvanas – savas grāmatas. Kādas notikums tajā par Valmiera atklāja vēsturnieku gidu un stāstnieki, kādās aizkulisēs ievadumu par savu neparastu ikdienu pastāst līdzcilvēki un cik bagāti iztēle bijusi Valmieras vietvārda autoriem. Tas viss apkopots grāmatā Baznīcas gails ir valmierietis. Kad Valmieras pilsētas pašvaldības pārstāvju vaicāja kādam bērndārzniekam, ar ko nodarbojas šis, Valmieras svētās Īmaņa baznīcas gailis, atbilde bija viennozīmīga – baznīcas gailis ir valmierietis. Nu šis bērnu domgrauds rotā arī jaunās Valmieras grāmatas svāku. Baznīca ir vissenākā lieciniece tam, kā Valmiera ir tapusi. Un, protams, arī gailis, kurš tagad ir paša augstākā vietā un seko līdz visam, kas notiek Valmierā. Kādā krasā 1930. Gada otrajā pusē bija pirmie uzrakstā Valmieras sastādītie ziedi, kā tapa nosaukums stāv pāri visam Valmiera, kas ir mīlestības putra un kāpēc tā ir zaļa. Grāmatā baznīcas gēls ir valmierietis 8. Nodaļās apkopoti valmieriešu stāsti par viņu neparasto ikdienu, pilsētas vēsturi, turismu, dabu, kultūru un citiem tematiem. Vai jūs zinājāt, ka šeit Valmieras teātrī daudzus gadus dzīvojis Ferdinando Pupucis? Ne, tas nav režisors, tas nav arī aktieris, bet gan kaķis, kurš gandrīz kļuva par aktieri. Stāstā par viņu teikts, ka Ferdinando bija dāma mīlis. Viņš teātri ieradās negaidīt un tikpat pēkšņi arī aizgāja. Stāstu par viņu grāmatā uzticējis aktieris Arnolds Osis. 95. Gadā, ejot cauri tai, nākamajai lielajai zālē, kur tad vēl bija jaunbūma, visādas tur stalažas un tam līdzīgi, ja, ejot spēlēt uz apaļo zāli, izvedēja, ka kaut kas pīks, un atrad trīs šitādas knapi dzimušas kaķēnus, ja, un divi no viņiem jau bija, kā saka, aizsaulē. Mēs nezinām, kas tur notic, un to mēs nezinām, kas tur viņa mamma notic, un tā, un tas viens vēl vārgi pīkstēja, kā saka, ar to skaņu gribēdams pateikt, ka viņš tā kā grib dzīvot, ja. Nu, tad neko, tad, protams, dzīve radībiņa, un viņš bija tik novārdis, ka es atceros, ka, lai to pienu viņam dabūt iekšā, tad viņam ar pipetīt, un tad to pūrniņu, tad pilinājumu tā un tā, nu, lai viņš izvilkt šai dzīvei. Un tad neko, un tad jau, protams, kad jau viņš izdzīvoja, un tā kā tieši tajā laikā, kad viņi atrada, mums gāja tāda izrāda Ferdinando, apaļajā zālē bija izrāda Ferdinando, un tāpēc, tā kā, tā viņa nosauca par Ferdinando, un Pupucis pielika klāt, tāpēc, lai skaidrs, ka mums teātrim ir savs kaķis, nevis tur suns, krokodīls vai lau vai kaut kas tam līdzīgs. Kā viņš aizgāja, varētu teikt tā kā angļi neatvadoties. Jēra kalns, Stāķa, Līgzda, Kazu krācis, Vāžu parks. Valmiera ir īpaši ar to, ka te ir diezgan daudz nosaukumu, kas nes kādas dzīves radības vārdu. Te jāpiemina arī Ziloņielu, kas atrodas šeit pie Dzirneva ezeriņa. Kāpēc ielai šāds nosaukums un vai te tiešām kādreiz ir dzīvojis Zilonis? To zin stāstīt vēsturniece Ine Tamoliņa. Jā, Ziloņi pa šo ielu ir staigājuši, bet iela šo nosaukumu nav dabūjis, tāpēc, ka Ziloņi staigājuši. Valmierā ir mainījušies ārkārtīgi daudz kungi varas, un katra vara arī pārstāvīja kādu valodu. Zviedru, poļu, krievu, vācu, ja? Un līdz ar to šīs vietas kārtējas plānos, arī tad, kad pilsēta bija jāplēns vai bija jāiekaro, vajadzēs iegūt šos plānus. Un tad katra tauta vai katra vara šo nosaukumu iztulkoja savā valodā. Un vārds pa vārdam, valoda pa valodai,
un tie burti mainās, miksējās, un visbeidzot mēs nonākuši pie Ziloņa ielas. Visus šos stāstus papildina arī pašu mazāko valmieriešu domu graudi, paužot viņu redzējumu par Valmieru. Piemēram, atbildot uz jautājumu, kāpēc Valmierā ir Ziloņa iela, bērni saka, jo tur naktī ziloņi staigā un paslīd uz banāna, jo tur ir ezeriņš. Ziloņiem patīk ūdens, viņi var šļakstīties ar snuķi. Kāds mazais prātnieks vēl uzskata, ka Latvijā ziloņu nav, bet neko nevarot zināt, varbūt Valmierā ir. Grāmata atklāja arī dažādu profesiju pārstāvju ikdienas aizkulises. Valmierieši stāsta, kāda ir pasaule otrpus televīzijas kameras acī, kā ir būt Valmieras vēstniekam, kas notiek teātra aizskatuvē un kādas bagātības klabā muzeja krājums. Jāpiebilst, ka šī grāmata pilsētas viesiem noteikti kalpos arī kā vietvārdu vārdnīca, jo es pieļauju, ka viņi nezina, kas ir apaļā bode, burkānciems, banānu mājas un kur Valmierā ir Valmieras Vašingtona. Valmierieši to zina un tas ir pašsaprotami un nu to uzina. Arī tie, kuri būs lasījuši šo grāmatu. Grāmata baznīcas Gailes ir valmierietis pieejama Valmieras integrētajā bibliotēkā, kā arī Valmieras turisma informācijas centrā. Santa Bauma, Nemvots Moskovskis, Vidzemes televīzija. Madonas novada Bērzaunes pagastā atrodas vēsturiskām teikām apvīts Aronas pilskalns, kas savulaik tā dēvētajos padomju laikos piedzīvojas krāšņas zaļumbalas, taču pēc tam pamests. Šobrīd, pateicoties tā apsaimniekotāja Laura Galiņa iniciatīvai, Aronas kalns atzimst, kļūstot par iecienītu atpūtas un izklaides vietu. Nu pat tur aizvadīts dziesmnieku jeb bārdu saiets. Mūzikas skaņas dvēselei dziesmu vārdi pārdomu tēmai. Klusināti, sirdstuvi, patiesi un nemāksloti. Tā izskanējis Haraldam Sīmenim veltītais pirmais dziesminieku jeb bardu saiets Madonas pusē, kas kā aizsākums nākotnes tradīcijai nu pat noritēja Bērzaunes pagastā Aronas pilskalnā. Mēs domāju, ka vajag šeit arī kaut kur to dziesminieks kaut kā... Šinī apvidu viņi nekad nav bijuši, nekas nav noticis nekad. Mēs izdomājam, vajag. Sajūtas jau labas, brīnišķīgas. Vietā arī es domāju, ka tas varētu kļūt pa tradīciju. Es vienmēr esmu domājis par to, ko cilvēki, nu, kāpēc viņi nākuši pasākumiem, ko viņi dzird, ko viņi... Katrs ir citu. Katram jau ir cita vajadzība, cita vēlme, kāpēc viņš ir atnācis. Un mēs mūzici jau to nevaram uzminēt. Mēs vienkārši esam ar tām savām dziesmām, ar savu stāstu, un ja tas iedarās cilvēkam tajā brīdī forši, ja nē, tad es... Un tāpēc ir labi, ka mēs esam dažādi te, es domāju, ka te ir gan jauni cilvēki, gan Haralds, gan es, tāpēc būs pietiekami krāsēni. Es pats kādreiz esmu nodarbojies ar šo komerc mūziku, sauksim viņu tā, ja? Tur cilvēki iet. Gaida no muzikanta, kad viņš viņiem patiks. Jo muzikantam ir jāpatīk tev, viņš dara visu, lai patīk. Šeit cilvēki atnāk un pasaka to, ko domā. Tas ir galvenais, vai ne? Jo tas ir tas dziesminieku bandu princips, ja? Ka tev ir šis tirgus laukums, tev ir te munca, kāp virsū un runā. Ko tu domā, ko tu gribi teikt? Ja, kas tev šī brīdī sāp? Mums Madonas novadā nav bardu Vidzemē, nu tādu izteiktu. Cēsīs 100 gadus atpakaļ bija forši tādu akurātri tur tikko bija un Atāls un Ulme un protams Karolis tur bija un visi bardi, kas toliek un tā kustība. Var just, ka Latvijā viņa dzīvo spēcīgi un arī pie mums sāk dzīvot. Bardu saiets Aronas pilskalnā ir tikai viens no šīs vasaras pasākumiem, kas atkal cilvēku savečē vēsturiskajā vietā. Kā stāsta vietējie savulaik aizvadītas jautras zaļumballes, no arī šī tradīcija, pateicoties kalna saimniekam Laurim Galiņam, tiek atdzīvināta. Un no sākuma neviens neticēja, ka te var atzīt neno kā, bet nu pamazām. Nu, vērtība jau ir cilvēki, ne jau vieta. Vienam patīk prodigī, vienam ogres ornamenti, vienam simfonijas, kas kuram patīk. Te, kurš vēlās, tas arī var kaut ko organizēt pats, viņam pat nekas nav jāpiesaka. Tad Aronas kalns ir atvērts visiem? Jebkuram, kaut vai trijos naktī. Es esmu pārsteigts uznākot augšā, ka te ir sakopts tad savesta forša kārtība. Un, jo tā jau braukāts garām gana un lejā jābūt piestāts, bet augšā nekad nebija uznācis. Tā kā Imants man ir
tā teikt, uzaicinājis uz kārt augšā. Šeit ir forša vieta, te, nu, apmēram stadionu lielumu tāds laukums kalna galā, un uzkāpt kalnā jau ir piedzīvojums. Un Latvijā tīrākais ūdens ir viens no tīrākajiem ir šeit. Un arī, nu, viņi tā ieskandināti, es domāju, ka te var attīstīties arī un to Madonai un arī cilvēkam ērti. Nu, jā, es nezinu, kā tur tālāk attīstīsies šis pasākums, Bardu saiets kūlenis Aronas kalnā. Mēs uzmatīsim kūlenu arī, es ceru, ka jūs uzfilmēsiet. Lielākais saules kalnā kūlenis būs šeit. Jā. Nu, tad uz priekšu. Viens, divi, trīs, aiziet! Vita Krūmiņa, Paula Kļaviņa, Haralds Sīmenis, Kārlis Kazāks, Inters Zommers, Vincents un Haralds Kūkoji, katrs ar savu vēstījumu un repertuāru, kas tapis brīvi pēc tā brīža noskaņas, katrs ar savām nākotnes iecerēm. Būtu jāķerās pie tā, kas man tiešām nepatīk pie dziesmu ierakstiem, ja lai tās nepazūd, bet es skatos, ka cilvēki jau viņus safilmē koncertos, varbūt nebūs pašam vairs jāpūlēs, jo man tiešām tas ierakstu process, man... Nē, tie, ka nepatīk. Es vienkārši nekad nevaru pateikt, ka dziesma ir gatava. Un es, jo kā gatava? Nu, rītdien jau viņi ir citādāk. Un līdz ar to man tas ieraksts, protams, nav tā mana mīļākā nodarbošanās. Bet tāpēc es esmu šeit, kur ir cilvēki, kur ir tuvu cilvēki, kur nav tālu jādzied. Un man kādreiz patīk šādas vietas, šādi mirkti. Šāds Bardu saiets dod mums garīgo baudījumu, kas ir pats svarīgākais cilvēkam dzīvojot uz zemes. Garīgs baudījums, laimes sajūta un mīlestība. Bardu saiets Aronas kalnā, tas varbūt tik vienreizēji. Un šī diena ir īpaša mums ziedoņiem, dzejas rakstītājiem un arī, protams, klausītājiem. Man tur debesī ir viena kaija, kaija balta jūra. Sporta un atpūtas bāze Smecērsils pēdējos gados pārvērtusies līdz nepazīšanai, īstenojot virkni projektu no sportistu atzītas vietas tā kļūst par pasaules līmeņa sporta bāzi, kuru treniņiem un nometnēm labprāt izmanto nevien mūsu pašu, bet arī ārzemju sportisti. Arī šobrīd Madonā aizrits starptautisku nometni junioriem, par ko plašāk turpinājumā. Profesionāli treneri, motivēti jaunie sportisti un nu jau droši var teikt pasaules līmeņa sporta un atpūtas bāzes Smecērsils. Tā ir Madona, kur gatavojoties jau nākamnedēļ plānotajam pasaules čempionātam rollerslēpošanā, paralēli vēl pēdējiem sagatavošanās darbiem aizrit starptautiska junioru treniņu nometne. Esmu atbraucis, lai uzrunātos pasaules čempionātam, kas notiks vasarā. Un arī uzrunātos Latvijas čempionātam, kā arī šogad būs pasaules čempionāts, nākamgad būs pasaules čempionāts junioriem un šogad būs atlase. Šajā trasmē esmu jau bijis un man liekas ļoti kvalitīvi un labi. Šobrīd notiek pēdējie varbūt vēl būdarbiņi, lai sekmīgi tiktu pabeigts šīs biatlona šautuves starta un finiša laukuma arī asfaltēšana. Šobrīd jau notiek starptautiska FIS atbalstīta nometne, par kuras būšanu šeit Madonā domājam arī nākotnē. Ir atbraukuši sportisti no piecām valstīm, kā arī pieaicināti gan speciālisti no Latvijas, gan arī pasaules čempionāts Ragnārs. Šeit esmu jau piekto reizi. Alleš te paticis, taču šoreiz gandarījums ir vēl lielāks. Jo neesmu šeit atbraucis sacensties, bet trenēt jaunatni. Kā vienmēr uzsveru, trenēties ir jāsāk ļoti agri. Pie tam galvenais, lai bērniem būtu patīkami. Jautri un arī izklaides elementi. Lai nav tikai monotons darbs, lai ir rotaļas spēles. Arī šodien mēs noteikti darīsim ko interesantu. Tādas nomednes notiek daudzās vietās Eiropā, kur federācija atbalsta, un tas viņi finansē to, lai jaunieši no dažādām valstīm trenētos kopā un arī treneri sabrauktu un viens no otru mācītos, sadraudzētos un gūtu kontakts un tādā veidā kopā trenētos un iegūtu viens no otru vairāk un valsts sadarbība arī uzlabotos. Kā viens no lielākajiem nometnes iegūmiem tiek minēts starptautiskais treneru kolektīvs, kā arī Madonas sporta bāzes infrastruktūra. Viņi var mācīties no citu valstu treneriem, sevišķi no Ragnāra Andersena no Norvēģijas. Viņš ir kā tāds galvenais mentors ar savu pieredzi. Un tas ir viena lieta, kad ir daudz dažādas pieredzes kopā un viens no otra mācās. Otrs, protams,
Madonas bāze, kas ļoti strauji attīstījusies. Arī šobrīd mēs stāvam jaunā laukumā, kas ir kā starta un finiša laukums arī pasaules čempionātā paredzēts. Un šo var arī ļoti labi izmantot treniņu procesā, tādā apmācībā. Un, kas saka, atzīst, ka viņš arī ir nu, tik liels laukums reti, kur ir īstenībā asfaltēts. Tas ir pietiekami ekskluzīvi, ka Madonā šobrīd arī ir tā. Tā ka trasa ir ļoti laba un labi sagatavota, un mēs viņu izmantojam pilnībā. Iebraucot Meceres silā šķita, ka esam kaut kur Šveicē. Ļoti lieliska vieta ar izceliem darba apstākļiem un nākotnes perspektīvu. Arī pati nometne ir īpaša. Ar tik augsta līmeņa instruktoru. Kad runājam mēs treneri, bērni dzird, taču kad runā Regnārs, viņi saprot uzreiz. Arī laikapstākļi ir kā radīti treniņiem. Pie mums Ukrainā pašlaik ir plus 30 un vairāk. Te brīžiem uzsmidzina, tas atsvēdzina. Domā, ka katrs no dalībniekiem būs vērtīgu graudu turpmākai attīstībai. Šādā nometnē es esmu pirmo reizi, un tas man noteikti palīdzēs arī tālākiem mērķiem, kas būtu piedalīties pasaules kausā labi nostartēt, tā lai pašai prieks. Vingrinājumi no parastā treniņa noteikti ir citādāki, ir tā kā savādāka pieeja visam un arī, protams, profesionālāka. Tuvākais, lielākais mērķis noteikti ir labi nostartēt pasaules čempionātā Madonā 20 km distancē, kurā es arī startēju un, protams, iegūt daudz jaunu zināšanu no Norvēģu trenera. Un arī mūsējā Edgara Bernāna. Kas ir tas, ko tu gribi pieslīpēt šeit vairāk? Protams, zinot, ka Norvēģu treneris ir sprinteris, tas nozīmē, ka liels uzsvars tiks līgts uz sprintiem, kas arī ļoti noder. Un domāju, ka būtu arī jāveido dažādi ātruma treniņi, lai labāk sagatavotos garajai distancei. Pagaidām esmu piedalījies pārsvarā Latvijas Igaunijas čempionātos. Tur ir iegūtas arī pirmās vietas. Bet skatoties uz priekšu, vēl ir visi lielie pasākumi, uz kuriem tad arī tiecos. Un tuvākais no tiem jau pieminētais pasaules čempionāts rollerslēpošanā, kas no 7. līdz 11. augustam Madonā pulcēs labākos sportistus junioru un pieaugušo grupās no aptuveni 20 pasaules valstīm. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija. Ar šo vēstu raidījumu arī noslēdzam, lai jums izdevusies jaunā darba nedēļa un uz tikšanos jau nākamsvētdien. Atā!